Jā, es pat tā tīri analizēt un domājot, apmēram bija gaidījis šeit lielāku nekā tie pat 20, jo arī pēdējās, sākot jau teiksim, 9. mājas varēja just, ka šī nosacīti, krievalodīgo kopiena, ļoti aktivizējās, sākot ar tādiem sīkumiem kā lentītēm karodziņiem līdz kampaņai, kas šīm te partijām raksturīga nevis masveidīga masmēdījos, bet ir tiešā komunikācija, tikšanās reizes un tādas. Un tā solidarizācija bija jūtama tāda pietiekami liela un plus tas, kad tīri tāds kulāros gāja, un kad cilvēki ir vīlušies šajās varas partijās, un tad saskaņas centrs, kā tāda alternatīva, labējiem, teiksim, lielajiem spārnam, ko cilvēki bieži vien vairs nespēja tur nodalīt, tāda vai šāda partija, jo šeit labējie pārstāvji maina tās partijas ļoti intensīvi, aktīvi, pat teiksim, kas ļoti aktīvi seko līdz politikai, tad, pēkšņi es redzu Libertas LV un teiksim, kas man asociējas ar Teizumiem brīvi, īpaši domāju, cilvēks, kurš nespēj izsakāt viņam vienā brīdī, ka viņi, vienkārši, visi ir vieni tie labējie, bet saskaņas centrs nav sadrumstalot, ir koncentrēta partija, un tas tā kā alternatīva, ko arī pierādīja, teiksim, Latvijas šie te barometri rādītāji, ka Latvija arī kā šobrīd pēc šām aptaujām ir saskaņas centrs Rīgā tieši, teiksim, izteiktā līderi lomā. Tā kā tas tiešām bija gaidāms, Jelgavā varbūt mazliet. Tā kampaņa īstenībā bija pietiekami maza, manuprāt, saskaņas centra, varbūt tas ietekmē visu šo te. Vismaz es tā nejūtu viņu kā iedūtais. Tā nebija tik uzbāzīga LPPLC, un tas attiecīgi atspēlējās. Šeit, ja LPPLC var pat daudz, tad šeit varbūt pa maz, mazliet tā kampaņa bija. Bet efekts bija abām partijām tieši pretējs. Jā, tā kā. Bet es pieļauju, ka tie 20, kas neteica, es tā iedomājos, tas varētu būt saistīts ar varbūt arī šīs partijas vēl kādām valstīm, jo, es teiktu, no tādā sociālā viedokļa nav moderni teikt, tu esi tā kā latvietis patriots, tu teikši, es nobalsojies par saskaņas centru un, teiksim, komunistiem vai kā citādi, ja tas tā kā nav moderni, bet iekšā varbūt ir tā sajūta, ka, teiksim, nobalsošu par šo partiju, tas tikai pieļāvums, bet man tā varētu likties, ka tā varētu būt.